Ko es domāju par nākamajām vēlēšanām? Vai tās būs godīgas? Ja mēs ņemam par piemēru ASV, Donalds Trumps, kurš tika izslēgts gan no Facebook, no Twitter un tā tālāk, viņš faktiski vispār tika izslēgts no visas digitālās pasaules. Arī balsošana pati, vēlēšanas notika digitāli, attālināti, un faktiski viss, kas ir digitāli, tevi vienkārši no tā var izslēgt. Piemēram, tava nauda stāv uz kartes bankas kontā. Viņa nav reāla nauda tavā kabatā. Tie ir cipari, tas ir bankas konts. Un tajā brīdī, kad kādam kaut kas nepatiks, ir dažādi likumi, pret terorismu un tā tālāk. Un jebkurā brīdī tev var izslēgt un atņemt tev, slēgt tavu kontu vienkārši. Tāpat arī Facebookā, ja tu nemāk uzvesties, tev vienkārši no tā var izslēgt. Un tāpat ir arī ar vēlēšanām. Ja vēlēšanas notiek digitāli, tad tās var falsificēt ļoti mierīgi. Jo tie vairs nav reāli cilvēki, kas reāli dodas uz iecirkni un tā tālāk. Tāpēc par nākamā vēlēšanām es domāju, ka ja viņi centīsies, esošā vārā centīsies visu digitalizēt un attālināt, izdomās sakalā savu kartu, jo pandēmijas vilni, kāpēc neviens nedrīkst nāk klātienē. Tādā gadījumā patiešām es domāju, ka viņi būs līdzīgi kā Amerikā un vēlēšanas tiks falsificētas un pie varas paliks esošie globālisti pakalpiņi. Mums ir jādara viss, lai vēlēšanas varētu notikt klātienē. Un ļoti stingri ir jāuzrauga visi iecirkņi un tā tālāk, un mums pašiem ir jāstrādā, lai opozīcija, lai mēs varētu patiešām pārņemt varu valstī un atgriezties pie demokrātiskas iekārtas, nevis pie tādas fašistiskas, kā tā ir šodien. Kaut gan viņi aizsadzās ar vārdiem demokrātiju. Nu tā, apmēram kaut kā.